Esiet sveicināti, zoģiskā dārza draugi! Esam ciemos pie pasaulē mazākajām lapsiņām – feneklapsām. Un esam ciemos tāpēc, ka mazākajām pasaules lapsiņām ir mazuļi. Protams, vēl mazāki nekā pieaugušās lapsas. Tas bija liels pārsteigums, jo vairākus gadus feneklapsu vairošanās neizdevās. Mazuļi aizgāja bojā, jo vecāki bija ļoti nervozi. Šogad feneklapsas izdomāja savu taktiku. Izraka pašas savu dziļo augšu. Un tur nu mazuļi dzīvo cepuru kuldām. Jā, šī lapsu suga ir raksturīga ar ārkārtīgi lielām ausīm, neproporcionāli lielām priekš mazās lapsiņas. Tas tāpēc, lai labāk sadzirdētu medījumu. Šīs lapsiņas dzīvo Ziemeļāfrikā. Pagaidām tas vēl nav apdraudēts. Taču cilvēki ārkārtīgi vēlās mājās šādu te mīļu dzīvnieku. Un tāpēc lapsu mazuļi dabā tiek izķerti un pārdoti nelegālajā dzīvnieku tirgu. Man gan šķiet, ka šāds dzīvnieks jums mājās nav vajadzīgs. Jo lapsiņa ir lapsiņa, viņai vajag lielu platību, viņai vajag draugu līdzās, viņai vajag mazuļus. To jūs pie sevis mājās nekādi nevariet nodrošināt.